LNT, Svetbank, Ziedot LV un Rimi aicina. Lai Maija, Renārs, Katrīna, Valērija un Adriāns dzīvotu, ir nepieciešami 52,232 lati. Kopā mēs varam palīdzēt. Ziedot tu vari pa labdarības tālruni 900063 83, Svetbank internetbankā un filiālēs visā Latvijā, Rimi un Supernetto veikalos un portālā Ziedot LV. Labestības maratona noslēgums skaties kanālā LNT 18. decembrī 20.20. Ziedo un kļūsti par bērna sargeņģeli.